Sveicināti! Labdien! Mans sauc Sarma, un mēģināšu tagad ierakstīt un īsumā jums parādīt, kā tad lietot un kā pārskaitīt naudu no maksājumu sistēmas PayPal. Es zinu, ka ļoti daudz šo sistēmu izmanto, vismaz tie, kas ir saistīti kaut kādā veidā vai no ar pirkumiem internetā vai no ar kaut kādiem projektiem internetā, jo šī ir viena no populārākajām maksājuma sistēmām, jo viss notiek ļoti ātri un arī samērā aizsargātas tiek mūsu tātad intereses. Ja? Kā tas notiek, mēģināšu jums tūlītās parādīt to visu uz slaidiem, ja? Nu, un es ceru, ka tas tiešām jums palīdzēs daudz maz tikt skaidrībā, ja nu ir jāatver šī maksājuma sistēma saistībā ar mūsu tātad šo te labdarības kustību, kurā mums ir jāskait nauda ne tikai tajā valstī, kur mēs atrodamies, bet uz daudzām arī citām. Ja? Un pēc tam iesim tālāk par nākošajiem solīšiem pa uz vaizi un tad uz nākošajiem atkarībā, kāds būs jūsu intereses, kas jums interesēs, mēģināsim ierakstīt īsu video. Tātad mēģināšu tūliņās savienot mūsu visu, mūsu ar tātad slaidiem un ātri iziesim cauri. Tātad tūliņās pamēģināsim dabūt mēs slaidus. Slaidus, labi, tā slaidi. Tūlīnās uzliksimies viņus, lai mēs varam redzēt. Tā, nu lūk. Tagad nezinu, kas mums te, nu aha, nu redz, izdevās. Tā, labi, nu tā tad. Tas būs tāds ļoti īsts ceļvedis tiem, kas tiešām vēl neprot lietot PayPal. Jā? Un daudz mums mēģināšu jums pastāstīt ļoti īsi un konkrēti. Jūs varēsiet izmantot šo video tiešām tajā mirklī, kad jūs viņu varat vaļā, solīt pa solītim, patīt atpakaļ paskatīties, lai tātad taupītu savu laiku un taupītu citu cilvēku laiku, jo būtībā tas aizņem lielu laiku, ja mēs kādu sazvanamies. Ja? Nu tad ejam, sākam. Tātad PayPal. Nu, šādi te izskatās PayPal tātad logo, jā, nevajag viņu sajaukt, ir viens mazliet līdzīgs tātad internetā, jā, maksājuma veids, bet tātad tieši PayPals, jā. Kā atvērt, sāksim ar to, kā atvērt PayPal kontu, jā, internetā, tātad maksājuma sistēmu un, protams, arī parādīšu, kā pārskaitīt šo naudu un naudas pārskaitījums notiek praktiski sekundžu laikā. Ja jūs nospiežat uz klaviatūras, ka jūs skaitat naudu, ja jums viss ir izdarīts, savienots ar jūsu bankas karti, ja jums ir PayPalā nauda, tad praktiski jūs varat tūlīt zvanīt cilvēkam, kuram jūs esat pārskaitījis un viņš šo naudu redz savā tātad PayPal kontā. Ja, tas arī reizēm ir ļoti būtiski, ka nav tātad jāgaida, kā parasti tas ir bankās, kādreiz tas aizņem 3-4 dienas, ir cevišķi trāpās sestdienu, svētdienu pa vidu. Ja? Nu, lūk, tātad, kādā veidā mēs varam noreģistrēties, vai nu jums ir kāds draugs, kuram jau ir šī PayPal, ja? Tātad varētu atsūtīt jums linku, uz kura no, tātad, ar kuru jūs varat noreģistrēties. Arī tad, kad jūs paši atverat sev šo PayPal kontu, jūs varat atrast šo linku, lai jūs varat saviem draugiem nosūtīt. Tādā veidā jūs varat arī savu mazu procentiņu nopelnīt tātad no cilvēkiem, kas reģistrējās caur jums. Bet, nu, es nemācēšu jums pateikt, jo es to praktizēja, ja? Bet ja jums nav šādu draugu, jūs varat atrast Google PayPal, ja? Tas izskatās apmēram šādi, un šeit jūs varat redzēt, ja jums jau ir konts, tātad jūs ielogojaties, ja jums nav, tad jūs tātad veicat šo reģistrāciju. Un šeit arī uzreiz piedāvā jums iespēju kā biznesam izmantot šo maksājuma sistēmu, ja jūs kaut ko tirgojat, pieņemsim, internetā. Ja? Tā kā ir ļoti ir divi veidi, vai nu jūs kā privāta persona, vai nu kā biznesam izvēlaties. Ja? Tātad, pirmais, kā jau es teicu, ja? Viņi uzreiz arī jums jautā, vai jūs gribat kā privāta persona, vai jūs gribat biznes kontu. Nu, es iesaku visiem sākt ar personīgo kontu, ja? Jo jebkurā momentā, ja jums tas būs nepieciešams, jūs varēsiet apgreidoties uz biznes kontu.
Tā tad ieklikšķinām, ka mēs gribam personīgo kontu, un pirmais, ko prasa PayPal, tas ir jūsu tātad telefons. Tas arī ir vienkāršākais veids, ja? Ierakstiet savu telefonu, nosūtiet uz Next, un automātiski uz jūsu telefonu ir jāatnāk tātad kodam. Ja kods neatnāk, jūs tātad nospiežat, ka jums atsūtīt atkārtoti. Tātad, nu redzat, šeit var redzēt, ja nu gadījumā jums šis kods nav atnācis, jūs varat atkārtot, ja. Ja viņš ir atnācis, jums šeit ir jāieraksta, tātad jūs redzat, uz kādu telefonu numuru ir aizsūtīts, ja. Ja nu uz to nav atnācis, jūs varat arī šeit izmainīt telefonu numuru un ierakstīt šeit šo kodu, kuru jums atsūta uz telefonu. Tālāk mums automātiski prasa, ka sistēma ievadīt tātad jūsu, nu varētu teikt, jūsu adresi, kura jums ir arī redzama jūsu bankā tajā kartē, ko jūs lietojat, ja? Jo jums uzreiz arī piedāvā pievienot karti. Lai tātad jūs varat maksāt gan no PayPal, tātad naudas, kas jums ir PayPalā, gan arī no bankas kartes jums ir nepieciešams. Tad, kad jūs visu aizpildat, tad jums ir jāieklikšķina, tātad, ka jūs piekrītat noteikumiem un ejam tālāk. Ejot tālāk, tātad sistēma uzreiz prasa jums jūsu bankas kartes datus, jūs viņu pievienojat, automātiski tas pievienojās jūsu tātad maksājuma sistēmai, PayPal maksājuma sistēmai internetā. Es šeit nepildīšu, jo man jau ir konts, es vienkārši jau uztaisīju tādēļ, lai es varētu jums parādīt, kā tas dzīvē izskatās, un iesim tālāk. Kas notiek tad, kad jums ir, pieņemsim, jāpārskaita, nu, dāvana, vai jums ir jāsaņem dāvana no kāda, un šīs abas puses var izmantot PayPal. Tad, protams, nākošreiz jūs noteikti varat arī šo visu atvērt arī savā telefonā. Redzat, šeit ir arī, ka jūs varat noskanēt telefonam, ja? Un jūs varat izmantot abās vietnēs, gan datorā, gan telefonā, apusē, ja? Tas ir kā jums pašam ērtāk. Ja jūs vairāk draudzēties ar telefonu, tad lietojat telefonā. Ja jūs vairāk draudzēties ar datoru, lietojat datorā. Pilnīgi nav nekādas starpības, ja? Tātad ejam iekšā. Ierakstam šo e-pastu, ko mēs ierakstījām tad, kad reģistrējām, un ierakstam savu tātad paroli, kuru mēs izveidojām tad, kad mēs reģistrējām. To vienmēr iesaku pierakstīt, lai nu pasargdievs neaizmirstās. Ja? Ja arī mainat telefonu numuru laicīgi, nomainat tātad savā PayPal kontā, jo pretējā gadījumā jūs viņā vairs iekšā netiksiet. Ja, un tādā gadījumā, vai, ja tur ir nauda iekšā, tad tas var sagādāt diezgan lielas galvas sāpes. Ja. Tātad, nākošais, atkal PayPal prasa jums drošībai. Tātad ievadīt, atsūt, nu es parasti izvēlos atsūtīt tekstu, un tātad PayPal atsūta jums uz telefonu atkal jaunu kodu, kur jūs ievadot, varat ieiet savā PayPal kontā. Tas ir tādēļ, lai nevarētu neviens cilvēks ielogoties jūsu kontā un rīkoties ar jūsu tātad datiem vai izmantot jūsu bankas karti. Tātad telefons vienmēr ir pie jums, ja šis kods nevar tikt tātad ievadīts. Tādā gadījumā neviens jūsu kontu arī nevarēs lietot. Nu, lūk, tādā veidā mēs ierakstam, sistēma atpazīst šo kodu un mēs vienkārši pievienojamies. Tad, kad mēs pievienojamies, mēs redzam savu tātad, varētu teikt, kabinetu. Viņš ir ļoti līdzīgs tā kā internetbankai, ja? Mēs redzam kontaktus automātiski. Es atvainojos, no kuriem mēs varam tātad arī meklēt, ja mums jau ir izdarīts kaut viens maksājums, vai mēs esam saņēmuši, vai mēs esam skaitījuši, viņi vienmēr saglabāsies mūsu kontaktu tātad sarakstā. Ja? Ja nu mēs skaitam to pirmo reizi, tad, protams, mums ir jāizveido maksājuma uzdevums, un to es arī jums parādīšu. Šeit augšā savukārt, tātad šīs ir tātad tas, ko mēs tagad redzam, tad jūs varat iziet cauri visām šīm te sadaļām, apskatīties, ko kurā var redzēt, un šeit neaizmirstiet, tad, kad jūs beidzat savus maksājumus, arī izlogoties. Ja? Tātad, ja mēs veicam maksājumu pirmo reizi,
Kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tātad jums cilvēks ir atsūtījis savu ēpastu. Ievadiet viņu ļoti, ļoti uzmanīgi, salīdziniet vairākas reizes, lai nebūtu kļūdas. Jo, ja nu gadās tā, ka šis ēpasts, ja nu jūs esat kļūdies un tāds jau ir kādam cilvēkam, tad jūs nauda aizies pie nepareizes cilvēka un tātad jūsu darījums netiks akceptēts, ja? Jo cilvēks nebūs naudu saņēmis. Tādēļ es vienmēr iesaku ļoti, ļoti šeit pārbaudīt un arī vienmēr vajadzētu tā kā parādīties tātad šim vārdam uzvārdam, kas ir zem šī ēpasta, ja? Automātiski. Tālāk, es rādīšu divus variantus, ja? Man tātad ir vertificēts mans PayPal konts un man ir pievienota mana bankas karte. Tad, kad jūs viņu esat pievienojis, tad izskatās lūk šādi. Ja? Es arī taisīju jaunu PayPal kontu, jo es netiku savā vecajā iekšā tieši tādēļ, ka man bija mainījies telefona numurs un nekā. Bet nu, tur nebija lielas kādas, tur varbūt bija daži paundi, ja? Bet nu, vienalga, jā, sistēma tāda, ka tam ir jāsako līdzi, ja jums tā cira. Nu, lūk, tad te arī man ir viens no, kā es esmu veidojis maksājumu, jā, un cik tas ir sastādījis tātad paundos un cik ir paņemts viss, tātad, cik ir paņēmusi tātad kompānija. Tepat var redzēt, noteikti vienmēr mainīsies pēc kursa, jā, kādā valūtā jūs skaitīsiet, jūs uzreiz redzēsiet, cik noņems no jūsu konta pēc kursa. Ja, tas automātiski tiek izrēķināts. Ja pieņemsim, jums ir tā, kad jūs nesat pielikuši vēl savu karti, bet pieņemsim, varbūt jums jau ir kādi cilvēki skaitīju, kādiem cilvēkiem ir jāpārskaita jums dāvanas. Nu, pieņemsim, jūs esat leģenda un jums ir jāsaņem $800 dāvanās. Ja. Tad, ja jūs esat atvēris šo kontu, bet nesat vēl pievienojis karti, jūs varat saņemt savā tātad kontā naudu. Bet jūs nevarēsiet izvadīt nu, viņu uz savu karti, kamēr jūs nebūsiet pievienojuši karti. Bet, ja jums ir šāda te situācija, kad nav šīs kartas, bet jums vajag kaut ko maksāt no PayPalas, tad jūs varat maksāt arī naudu, izskaitīt ārā no PayPalas tātad balanses. Ja, tas, kas jums ir PayPalā. Nu, lūk, un es šeit vienkārši interesi pēc uzliku, ka man vajag $100, uzreiz man parādīja, cik tas ir paundos, no tā momentā ir stipri kāpies, jā, es to tā nofiksēju, jā, un vienmēr atcerties šeit ierakstīt apakšā, par ko jūs pārskaitat, tātad nikneimu, par kādu, par ko jūs pārskaitat, vai vienalga, par ko jūs pārskaitat, vienmēr šeit vajag ierakstīt, lai zinātu, par ko nauda ir aizgājusi. Vēl ir ļoti svarīgi, ja jūs veicat pirmo reizi maksājumu, tātad PayPal jums piedāvā, tas ir no vairāk no tā kā no aizsardzības sistēmas puses, ja. Ja jūs pieņemsim kaut ko pirktu internetā vai interneta veikalā, un ja jūs izvēlētos tātad šo sadaļu, tad PayPal ietur naudu līdz divām nedēļām, jeb jums ir jāieiet PayPalā un jāuzraksta, ka jūs esat saņēmis preci no pārdevēja. Tas ir tādos gadījumos, ka ļoti daudz cilvēki bieži, nu kā lai saka, negodīgi izmanto citu cilvēku uzticību, liek pārskaitīt naudu, pieņemsim man paziņā, man meitē bija tāds atgadījums, ka viņi pārskaitīja naudu pa telefonu un cilvēks, protams, telefonu neatsūtīja. Ja viņi būtu izmantojusi šo te metodi un naudu tātad tiktu iesaldēta, viņš nevarētu naudu izņemt, kamēr viņa nebūtu apstiprinājusi, ka viņa ir saņēmusi telefonu. Pretējā gadījumā darījums tiek dzēsts un nauda netiek ieskaitīta šī cilvēka kontā. Savukārt, ja mums ir jāizsūt dāvana cilvēkam, tad, protams, tas mums ir vajadzīgs izdarīt šodien un tagad tūliņ, tad noteikti atcerieties ieklikšķināt, ka jūs sūtat draugam vai ģimenes loceklim. Un tad nauda aizies jums momentā, jums nekas nebūs jāgaida. Tā kā tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi tieši šī projektā ielikt to, ja jūs sūtat pirmo reizi svešam cilvēkam un jums ir jānoskaita jāizsūt dāvana, ka jūs tātad ieklikšķināt, ka jūs sūtat draugam.
lai viņš saņemtu tūliņās dāvanu, lai viņš varētu jūs akceptēt uz galda, ka jūs esat savu maksājumu izdarījis. Pretējā gadījumā pēc 76 stundām jūsu konts tiek dzēsts. Un atkal var gadīties, ka jums ir jāver pa jaunu, un, protams, tas ir nervi, un tas ir stress, un tas nav vajadzīgs. Tādēļ vajag lietas izdarīt pirmajā gājienā visas lēniņā un pareizi. Tātad, vēl gribēju parādīt tādu lietu, kad arī jūs visus maksājumus šeit redzat, kam jūs esat skaitījuši, no kā jūs esat saņēmuši. Nu, te var redzēt, pieņemsim, tad, kad es saņēmu savus dāvanas, ka es saņēmu, pieņemsim, 100 dolāru, man ir bijusi dāvana, 100 dolāru dāvana, šeit ir 92, ir bišku tā kā pamaz bijis, te meitene man ir pieskaitījusi klāt eiro, jā, jo 10 dolāru pietrūka. Nu, lūk, tādā veidā. Un šeit var redzēt arī, es esmu pirmo skaitīju sudrabam projām 403 dolārus, jo nu, tas, tie trīs ir paņemti par tātad par pakalpojumu. Nu, un šeit ir arī, es izmantoju PayPal vienmēr, ja es pērku National Expressim biļetes tātad uz autobusiem, vai es draugos LV kaut ko daru ar reklāmām, arī es maksāju no PayPals. Ja es nemaldos, arī Facebookā var maksāt no PayPals, un tas ir ļoti ātri, ļoti momentāli. Jums tur nav jāsaspringst, viss tiek noņemts no jūsu kartes, ja jums ir, pieņemsim, atlikumā nauda, jums tiek noņemts no atlikuma. Un tieši tādēļ arī ļoti daudz izmanto PayPal, un PayPal ir no tām maksājuma sistēmām, kura nemaz nav, kuram katram projektam PayPal akceptē darījums tikai ar drošām kompānijām, drošiem projektiem, jo viņiem ir ļoti svarīgs prestiž, tā kā viņi nemaz ar kuru katru kompāniju neslēdz līgumu. Bet, nu, redzat, jā, mēs varam droši to izmantot, un tas arī ir rādītājs, kad projekts ir drošs. Ja. Nu, lūk. Vienmēr iesaku, tad, kad jūs izdarat maksājumu, noskrīnojat, vai ja jūs to darat telefonā, uztaisat fotogrāfiju, lai jūs varat uz cilvēkam tūliņ aizsūtīt, es jums pārskaitīju, lūdzu pārbaud, vai nauda ir ienākus. Tādiem mirklī, ja viņš ieies un pārbaudīs, viņš tūlīt varēs iet savā profilā un akceptēt, ka jūs esat naudu pārskaitījis un jūs tūlīt būsiet aktīvs, un tajā mirklī jau jūs varat sākt domāt par tātad jūsu sekotāju reģistrāciju, kas sekos aiz jums. Tātad pirmie divi, un tad jau mēs varam gaidīt savas dāvanas, ja, kamēr mēs tiekam līdz leģendai, un tad domā tālāk, vai mēs meklējam vēl kādu, vai mēs ejam tālāk savā bezgalīgajā ceļojumā, ja, katram brīva izvēle. Nu, lūk, nu, atceraties, ja kurā gadījumā, ja jūs kaut ko nezinat, lūdzu, prasiet palīdzību, nekautrējieties. Jums vienmēr palīdzēs mentors, un tas ir tas cilvēks, kas jūs ir tātad uzrunājis pirmām kārtām. Ja nu ir kāda problēma, un jūs nevarat ar viņu sakontaktēties, tad dodiet ziņu augšējām līnijām, vai mums ir čati, mums ir webināri, mums ir Zoom tikšanās, gan sestdienās, gan otrdienās, ja, tieši komandās. Tur var uzdot visus jautājumus. Nu, un mūsu tiešais mērķis, jebkurā gadījumā ir jums palīdzēt, jebkurā jautājumā, lai jūs varat tātad virzīties ļoti veiksmīgi šinīte algoritmā un saņemt to, kas būtu jāsaņem visiem bez izņēmuma. Nu, lūk, paldies, ka atradāt laiku noskatīties, jā, un mēs ar prieku sniedzam jums šo informāciju un, protams, ar mērķi atvieglot jums darbošanos mūsu klubā. Tā kā, ja ir kādi jautājumi, dodat ziņu, taisīsim jaunus video, palīdzēsim un uz drīz redzēšanos. Atā, atā!